Uztur-DNS testā ir iekļauti gēni, kuri ir iesaistīti dažādos vielmaiņas procesos, kas savukārt nosaka predispozīciju uz kādu saslimšanu vai, piemēram, uz liekā svara veidošanos. Pēc šī testa, izveidojot ideālo ēdienkarti, varam attālināt šī gēna ietekmi uz mūsu organismu. Veicot uztur-DNS testu, cilvēks var uzzināt pirmkārt par to, ar kādām vielmaiņas saslimšanām vai slimībām viņš var saslimt. Ar otrā tipa cukurdijabētu, vai ir iespējams holesterīna izmaiņas. Treškārt mēs varam uzzināt tādas vadlīnijas savā dzīvesveidu maiņā. Būs tāda struktūra, kuru diētu tad sev pielāgot un kuru nē. Baidīties no šī testa nevajag. Ir tests ar divām variācijām. Viena variācija ir tad, kad cilvēks nopērk tikai testu un pats lasa un pats arī saprot, kas viņam ir jāmaina. Otrs variants ir ar uzturu speciālistu konsultāciju. Tad pirmajā variantā baidīties arī nevajag, jo šajā aprakstā ir ļoti detalizēti aprakstīts, kā lasīt šo testu, kā saprast šos rezultātus, un arī šajā testā jau ir diezgan konkrēti aprēķini. Savukārt ar uzturu speciālistu konsultāciju tad cilvēks nāk pie uzturu speciālista, un viņam ir iespēja arī uzdot sev jautājumus, kas priekš viņa ir radušies. Uztur-DNS tests nav kārtējā diēta. Tas ir, parāda mums to, kādam mums būtu jābūt dzīvesveidam saskaņā ar mūsu gēniem. Līdz ar to, par cik gēni nemainās mūsu dzīves laikā, tad pēc šīm rekomendācijām ieviešot nevajadzētu svaram palielināties pirmkārt. Otrakārt, ar uzturu speciālistu palīdzību mēs nokoriģējam tā, lai arī svars samazinās. Un šim jaunajam dzīvesveidam būtu jābūt visu mūžu.